sēdēs aiz muguras viņam. Kā es izaucu un sēdēs? Jā, vot aiz muguras, muguras ņaudziens. Pasit ar rociņiem, lai viņam... Jā, pasit drusku un rokas iekšā. Āķus ieliec, kājas ieliec iekšā. Kājas ieliec iekšā, Franci. Jā, viena iekšā, otru iekšā. Otru iekšā, lai nenokrata. Uz roku! Uz roku, uz roku. Uz roku griezies, jā. Griezies, uz vēdra griezies, Franci. Uz vēdra griezies. Labi. Trīs turi pamēģini. Šliem ne hvatajem. Ja ir iespēja, Franci, kājas. Stāvus labi gāja. Ar kājām atgrūd un celēs kājas, Franci. Uzlaic kājas uz gurniem un atgrūd viņu. Vienkārši celēs augšā. Un uzreiz sitienē. Uzlaic pēdus uz gurniem un apgriez viņu. Labi, turi viņu pagaidām. Turi vienkārši. Vienkārši turi, lai piecēt gājās. Turi viņu. Сетки подводи. Спокойно дыши. Отстом вегаши. Кая меню целая саукша. Одну достал, второй бьет. Вегаши изгрудыню целая саукша. Нормально. Шесть блокит. Работай. Корпус, голова. Вот три сторис. Давай, лаби. Сверху. Давай. А руку полейди сау кая савел. Полейди, а руку. Я. Un tev būs viņa roka, tev būs jāpārliek otrā sēnā. Jā, vot pacels siltiņā, pārliec roku otrā pusē roku. Sakrusto kājas. Jā, sakrusto. Sakrusto, jā. Он не может его закрыть, он сбрасывает ноги. Griezies uz kreiso pusi. Aptier kāju viņam ar kreiso roku. No apakšas, jā, no apakšas. Vot, un tagad spiediet kājas, galvu uz leju, velc, spied kājas kopā, būs, Franci. Stop. Ir, palacis. Stop. Viss aizvaļā.